pie kaltas trūpīt sēdēja Viņams Butler sīts Viņam blakus nosēdās Arturs Edvards Veids Viņams Butler sīts Arturs Edvards Veids Rokā sanāk studenti Mācības kā veids Vēļu Nāc pats ar tūlēti Galvāti cūrs iesās Atvinīko raus Vēļu Nāc pats ar tūlēti Tas vienmēr bijis mūsu skolotājs un draugs Vīri, nāc pats ar tūlēti, kam pati cukurs iesās apviņi